Esiet sveicināti! Jūs skatāties raidījumu Māmiņa rīti ar Gunda Grozi. Šodien pie manis viesos ļoti burvīga mamma, foršs cilvēks, bloga 1+1 autore un podkāsta Pakluso vadītāja Laura Grēviņa. Čau, Laura! Čau! Mums šodien tēma tāda par izaugsmi. Es neesmu tikai mamma, kā sevi izaicināt jaunā virsotnē. Mm. Bet pirms mēs ķeramies pie tām virsotnēm, es tev gribu pajautāt, kā tu jūties šajā laikā? Man tas ir visbiežāk uzdotais jautājums, bet kā tu jūties? Bet kā tu jūties? Kā tu jūties? Es jūtos tā, it kā būtu tāds tiešām liels pārmaiņu posms visiem cilvēkiem. Jūtu, ka daudz pārvērtē savas vērtības apkārt un arī es pati. Un tas noteikti ir šī laika ieguvums. Cenšos daudz nedomāt par to, kas pietrūkst. Mm-hmm. Tā kaut kā jādzīvo jau ir arī pandēmijas laikā, tā lai būtu mm-hmm. labi un justos labi. Mm-hmm. Un saki par tām vērtībām, un uzreiz gribas tev pieķerties. Mm-hmm. Ko tu pārdomāji, ko tu saprati? Kas varbūt nav tik svarīgi, bet kas tomēr ir tik svarīgi? Un kas tevi izmainījās tajā globālajā līmenī? Droši vien tas, man šķiet, ka mēs arī parunāsim par perfekcionismu un tām lietām vēlāk. Bet jā, tas arī izmainījās, ka es saprotu, ka šādos apstākļos nevar visu izdarīt perfekti un nevajag. Un īstenībā arī ne tikai šādos apstākļos. Tas ir tas galvenais un tas ir viens. Un otrs... Tas pats banālais laiks sev, īpaši, kad dzīvojot kopā visiem vairāk nekā tas bija iepriekš, tad arī to es daudz vairāk novērtēju un arī šo laiku sev ņēmu. Jā, bet uh-huh. to arī vajadzētu darīt ne tikai pandēmijas uh-huh. apstākļos. Uh-huh. Jā, Laura, tu arī esi viena no varonēm grāmatā Mamma zini vislabāk. Uzrunāju tevi, jo tu jau biji vairākus gadus vadījusi savu blogu 1+1, iedvesmojot mammas, gan par to, cik forši ir būt kopā ar bērniem, gan arī aktualizēja daudz tādas tēmas, par kurām dažbrīd arī nerunāja skaļi. Atceros daudz spilgtus tavus ierakstus. Un saki, ka tu uzdrošinājies arī veidot šo blogu, vai tas bija tev tāds arī izaicinājums, kā uzdrīkstēšanās, vai tīri tu to pieņēmi kā vaļasprieku? Nu, pastīšos, kā būs. Tajā brīdī man šķiet, ka es nedomāju par to, ka es uzdrīkstos vai kaut kā tā. Man vienkārši bija sakrājies iekšā kaut kas, ko teikt, un bija tā sajūta, ka gribās to kaut kur izlikt uz āru. Nu jā, tad jau Instagrams nebija baigi aktuālais tajā laikā. Tas eksistēja, bet neviens tur nerakstīja bloga ierakstus, kā tas notiek šobrīd. Tāpēc es sāku rakstīt blogu. Un jā, jo toreiz Instagrams bija tāds maziņš, tāda maza kopiena. Un es mēdzu arī saņemt dažādas jautājumas, kas bija saistīti arī tieši ar bērnu lietām, kaut kādām receptēm un tā. Un man likās, nu, ja jau tas cilvēkiem interesē, tad varbūt ir vērts to arī atstāt kaut kur tā, lai tas būtu vieglāk pieejams, nevis, ka visu laiku man ir jāprasa. Tā kā man tas likās ļoti tāds dabīgs process, un es daudz nedomāju par to, kas no tā būs un nebūs, un ar ko jārēķinās ir vispār rakstot kaut kādas savas sajūtas, arī ne tikai praktiskas lietas. Mm-hmm. Tu saprati, ka tā tad ir vērts dalīties, ja ir? Ja nu ir, jā, jo es noteikti nebūtu sākuši to darīt, ja es nejustu jau pirms tam no citiem, mm-hmm. no citām mamām to, ka viņām interesē vai ir aktuāli. Tā no nulles es diez vai būtu pat izdomājis, ka es tagad kaut ko rakstīšu un gan jau kādam tas noderēs. Jo bija jau tā sajūta, ka ir jau kaut kādi cilvēki, kas mm-hmm. to lasīs. Mm-hmm. Jā, un tad viņi kļuva arvien vairāk. Un saki, tas bloga panākumu moments, tev arī cēla pašapziņu un iedrošināja tālāk, attīstīt to visu vairāk. Tu sajūti sevī to, ka man sanāk, ir labi, ejam uz priekšu, kaut kas jādomā jau profesionālāk. Man ļoti grūti noticēt tam, ja kaut kas iet labi. Man liekas, ka cilvēki melo, ka tā nav. Un arī rakstot blogu, jo kas ir tas, kas, kā tad var izmērīt tos panākumus. Tur nav jau tāda, neviens jau neliek tev atzīmi.
tur, jā, 10 šis mm-hmm. ir, un tad tā kā filmē novērtē mm-hmm. vai ne kritiķi, tad tev, tev grūti saprast, kad tas ir labi, kad tas nav labi, kad tas ir izdevies, kad nav. Vienīgais, protams, publicējot kaut kādu rakstu, tu vari just, ka tur ir, es atceros, agrāk bija reizēm, kad es uzrakstu tiešām kaut kādu sajūtu ierakstu, un tad Facebookā tiek šēro centās reizes un skatos, un kā, nu, kā var tā būt, ka tik daudz cilvēku to ir tā kā lasījuši un, un dalījušies tālāk, un varbūt tas ir kaut kāds panākums, es nezinu, kad kācīm redzot, tas ir bijis noderīgi. Un otrs, man ļoti patīk statistika, jo es pati esmu studējusi arī socioloģiju, un kur daļa no tās ir statistika, un tad, protams, bija arī kaut kādu blogu topi, kur tika salīdzināts, un tad tas bija kaut kāds rādītājs, pēc kura es varēju saprast, ok, tāda Latvijas līmenī tiek lasīts labi. Bet vai tas mani iedrošināja kaut kā baigi uzdrīkstēties vairāk? Es nezinu. Es īsti neesmu par to pārliecināt. Nu, tādi ārēji apstākļi diez vai. Nu, kaut kāds tas novērtējums no citiem. Es domāju, ka man nemudināja kaut kā vēl kaut ko baigi darīt. Tas nāk vairāk, man liekas, no tādas iekšienas. Un tev arī, tiksim, tā visa tava komunikācija ar mammām varētu, es viņu sadalīju divos sektoros. Jā. Viens ir praktiskais, tie ir praktiski noderīgas un iedusmojošas lietas, un otrs ir tas emocionālais ceļš, un ko tu piedzīvo pati kā mamma, līdz kādiem secinājumiem tu nonāc. Un man šķiet, ka pat tie sprādzieni vairāk tā, tā kā novērtējums, bet tieši pie tā, par to emocionālo. Ir arī jābūt drosmai atzīties, kā es dzīvoju bardakā, man šis nepatīk, jā, kā ar to tik galā, un to visu pasniegt tik simpātiski, ka tas ir cilvēcīgi saprotams, un ļoti daudz mammas spēj sevi identificēt ar to. Šī drosme kļūt patiesai publiski, ko tev tas prasīja, vai tev tas arī bija tik dabiski? Jā, laikam tas bija dabiski, jo man vienkārši ļoti patīk rakstīt. Es nezinu, vai man tas sanāk labi, joprojām es nezinu to, bet es vienkārši jau vidusskolas laikā es sāku strādāt tīņu žurnālā, un pirms tam es rakstīju pati kaut kādus tekstus burtnīcā vai dienas grāmatā, un man vienkārši ļoti patīk tā izteikties tādā formātā. Un, jo nu, tagad tas ir podcasta formātā, bet jā, man vienkārši patīk rakstīt. Un visu laiku ir bijis tā sajūta, un tas, kāpēc es to darīju, nevis rakstīju savā dienas grāmatā tikai, tā noteikti man bija tāda sava veida terapija, jo tiklīdz tu to publicē, kāds izlasa, kāds uzraksta, ka viņam ir tā pat, un viņš saprot, un tad tu gūsti kaut kādu sirdsmieru arī sev. Un jā, tam noteikti blogošana bija tiešām man terapija, kur es pati gāju caur tām savām sajūtām. Un tagad es reizēm domāju, ka diezgan tāda intīma terapija un tāda tiek padarīta tā publiski. Un, bet no acīm redzot, tajā laikā, kad es tiešām tā aktīvāk rakstīju, man tas likās normāli. Un tās, man tas nelikās drosmīgi. Mm-hmm. Nu, tā, kad man nebija tāda sajūta, nu, ko tu tagad par mani padomās. Nebija tāda sajūta. Jā, man laikam iedrošināja tas, ka es domāju, nu, kas tagad varētu notikt, kad es publicēšu. Viens ir tas, kad cilvēki sapratīs, ka lielākais vairums sapratīs, jo, protams, viss vienmēr visu nesaprot, tas ir skaidrs. Un otrs, es domāju, nu, vienmēr jau var izdzēst. Ja nu pēkšņi neviens nelasa, man liekas, ka tā nevajadzēja, tad tu labi izdzēsīšu. Bet tā es laikam neesmu tā arī darījusi. Un es domāju, to arī daudzas mammas iedvesmoja pašām arī domāt par to, ka viņas grib dalīties, un tu sāki, tu biji, es nevaru teikt, pirmā, es nezinu, tāpēc, ka es nezinu, bet nu, tu noteikti biji viena no pirmajām, kas sāka šo mammu komunicēšanu, publisko dalīšanos, un vispār runājam par to, kā ir, nevis tā, kā varbūt gribētos, lai no malas domā. Jā, nu tā droši vien sanāk, ka kaut kādā tajā brīdī nu, nebija daudz arī. Tas, nu saka, tur pats Instagrams nebija tā, ka tur ir 100 mammas, kam sekot un lasīt par viņu ikdienu. Tad tas tiešām bija tādā blogu formātā vairāk. Un man vienmēr ir bijusi tā sajūta, es nezinu, tas ir joprojām,
Un kas toreiz tas bija par mamām, jo man bija mazi, ļoti mazi bērni, un man gribējās kaut kādu tādu komūnu, varētu teikt. Es arī organizēju kaut kādas tikšanās tolaik tām aktīvajām blogerēm vai tām, kas sāka dalīties Instagramā ar kaut ko, jo man likās, ka vajag obligāti satikties un vienai otru arī atbalstīt un arī atbalstīt tos, kas lasa. Mēs arī ar Paulu Rozi rīkojām pasākumus kaut kādās kafejnīcās un tikšanās ar dažādiem speciālistiem, lai tas nebūtu tikai tā, ka... Nu, reizēm tas bija vienkārši tā, ka mammas satiekas, un reizēm tas bija ar kaut kādu vēl pievienoto vērtību. Jā, vienmēr licies, man vienmēr gribējas cilvēks kaut kā saliedēt, ja tā var teikt. Nu, šajā gadījumā tās bija mammas, lai viņas nevis vienu otrai pārmestu, ka tu kaut kā citādāk audzini savus bērnus, bet drīzāk veicināt to sapratni vienai pret otru. Jā. Droši vien arī daloties ar... Publiski ar to savu stāstu veicināt saprant, ka arī tā var būt. Nu, varbūt tev ir citādāk, bet nu, man ir šādi, un tas nav ne sliktāk, ne labāk. Jā, tas ļoti svarīgi tā veidot to iecietību un to sapratni, jo citreiz atkal tā mammu sabiedrība varbūt tāda nu, tā kā konkurējoša, tā kā nosodoša, un tu vari justies to savu bērnu, tā kā vai es izdaru pareizi, un, vai es atbilstu, jā. Un tas ir tā ļoti svarīgi, ka mēs runājam par dažādām pieredzēm, jo saprotam, ka nav viens pareizās atbildes. Un jā, arī grāmatā bija šīs dažādās pieredzes, kas parādīja, ka nu, nav jau tās vienas receptes, kā pareizi rīkoties un kā būt mammai. Kā tev paši ar to sajūtu? Gribu būt laba mamma, nevaru būt tik laba, kā gribētos. Tu arī ar to es strādāju daudz ar šo... sajūtu, vai es esmu pietiekoši laba mamma. Kā tev tagad ir tā sajūta? Jā, es esmu arī sevi ļoti daudz salīdzinājusi ar citām mamām, un īpaši tad, kad man piedzima otrs bērns, jo ar pirmo man šķiet, ka tas, ko es esmu izvēlējusies darīt, ir ļoti pareizi. Un es biju tas cilvēks, kas pārlasījās dažādu literatūru, un es biju tiešām pārgatavojusies tādā ziņā, jo es lasīju žurnālu, mans mazais jau man liekas, no vidusskolas laika, no apmēram, gatavojos, jo man vienmēr interesēja tās tēmas. Tu jau biji mamma, pirms tu kļuvi mamma, Jā, es nepiedzimu par mammu pēc tam, bet pirms tam bija bērni, jo man es ļoti gribēju, lai man ir bērni. Un tad es jau tās tēmas uztvēru jau tiešām krietnu laiku, pirms man pašai bija bērni. Un jā. A tad tu salasījies ļoti daudz. Jā, un diemžēl nedariet tā. Nevajag. Nevajag, jo tad ir ļoti viegli pazaudēt to, nu, to tiešām to savu sajūtu. Ja tu esi saklausījies tikai dažādus ekspertus un pārlasījies dažādu veidu literatūru, tad tu vairs nezini to, kādas ir tās manas sajūtas, kā es gribu darīt tā dabīgi, varbūt un intuitīvi. Nevis kā saka Montessori vai kā saka kāds cits, jo tās metodas jau ir ļoti daudz. Un arī pretrunīgas reizēm. Nu, vienmēr ir pretrunīgas. Nu, jā, tu jau vienmēr varēji piemeklēt to, to, ja tu esi izvēlējies kaut ko darīt, tu vienmēr atradīsi gan par, gan pret tam. Tā kā... Tur tiešām nav nekādas pareizās receptes. Bet jā, ko es minēju, kad man piedzima otrs bērns, tad es kaut kā arvien vairāk sāku salīdzināt, jo es pirmkārt es vairs netiku galā ar tām savām izvēlētajām perfektajām metodēm, kad jau bija divi bērni, tad es jau kļuvu izaicinoši. Un jā, jo ja tu visu gribas izdarīt pēc grāmatas, tad tu saproti, ka tev laiks sev vispār vairs nepaliek nekāds, un tad tu esi tikai parunam bērniem. Un man arī tolaik blakus bija daudzas paziņas, kurām bija līdzīgi vecuma bērni, un man likās, ka viņas daudz labāk tiek galā. Ka viņas ar tiem diviem mazajiem bērniem iet uz laukumiņiem un nezinu, pavada visu dienu kaut kur viens pašas ar viņiem. Nu, jā, un es nevarēju, un es tiešām, es knapi, paldies Dievam, mums bija pagalms mājā, ka es varēju iztumt ratu sārā tur pat pie mājas, un lielais bērns tikmēr tur kaut ko skraida. Cik liela starpība bērni? 2 gadi un 10 mēneši.
Nu, nav tā, ka tā pati mazākā, bet nav tā arī, ka paika lielā. Un, nu, es tiešām es nespēju ar vienu pati ar viņiem aiziet uz bērnu laukumu, piemēram, jo mazākais negulēja ratos, tas nebija paredzams, kurā brīdī viņš tagad celsies un brāvs un gribēs ēst. Un savukārt lielākais, kas bija tāpat maziņš, viņam bija tāda tendence skriet kaut kur projām, neatskatoties. Mm-hmm. Un nu, es to vienkārši nespētu to bērnu drošības dēļ arī samenedžēt. Bet jā, tad es daudz, tad es biju diezgan tā, varbūt pat tā savā ziņā izdegusi no tā, ko es mēģināju visu laiku censties būt tā, mm-hmm. tā pie tā labā mamma. Bet nu jau es esmu citā stadijā, jā. Un man vairs nav šī ta salīdzināšana. Un, es ticu, ka saviem bērniem es esmu pietiekami laba mamma, mm-hmm. kas arī ir tas svarīgākais. Un kad tu pacēli to karogu, kad tu saprati, es pati esmu svarīga, un ja man būs labi, tad arī citiem būs labāk. Ja? Mm-hmm. Jo es zinu, ka tu ļoti pastāv par to, ka mammai ir jāatrod laiks, lai parūpētos par sevi. Tas ir tā kā arī, pat, es domāju, savā ziņā tev bijis liela misija teikt to sievietēm, ja? Jo citādāk tu nevari būt laba mamma. Es vienkārši izdegusi un bišķi dusmīga un apvainosies un vispārējais tad sākās veidoties. Kad tev ieslēdzās tā, tagad es parūpēšos par sevi? Man uznāca tiešām kaut kāds lūzuma punkts, cik nu bija tagad bērniem gadi jāparēķina. Laikam 3 gadi bija mazākajiem, 5 lielākajiem. Un man pašai palika 30. Un man liekas, tā klasiska 30 gadnieku krīze, man liekas, tiešām ļoti mainījās. Man vispār tāda iekšējā pasaule. Un nav kaut kāds viens iemesls, kāpēc tā notika, bet tad es arvien vairāk sāku apzināties to, ka, lai es izaugtu kā cilvēks, man ir jādod tam laiks. Un mēs runājam par ko mēs runājam? Par to, ka tu saprati, ka tu pati sevi esi svarīga. Arī tavi sapņi, tavi mērķi, tava pašsajūta. Un tie 30 bija kā tāds atskaits punkts, kad nu, jā. Kā tā būs tā mana dzīve, jā? Jā, un tas, kāpēc es tiešām arī mēģinu motivēt varbūt tās sievietes, mm-hmm. mammas, ka viņām nav visu laiku jābūt ar bērniem, jo tas var novest pie lielas izdegšanas tiešām. Es vienkārši pati esmu jutusies, man neviens nav konstatējis izdegšanas sindromu, mm-hmm. es negribu tā skaļa nu, ar šādiem jēdzieniem varbūt bārstīties, mm-hmm. bet es esmu jutusies tā, ka man nav spēka vienkārši nekam vairāk. Un es negribu, lai citi nonāk tādā situācijā. Un tas ir drausmīgi, jo, diemžēl, jau tas sabiedrības spiediens ir nenormāls. Un es arī atceros, ka es nu, esmu kaut ko publicējusi, es nezinu, kaut kādu tur pieņemsim atpūtas brīdi, kad bērni ir mazāki un ka ir ļoti daudz mammas, kas jā, saprot un atbalsta. Un tad ir vienmēr kaut kāda viena vai divas, nu, kas nesaprot. Kas uzskata, ka nē, ka es gan ar saviem bērniem visu laiku pavadu kopā, un tad tu to kaut kādā brīdī uztver tā kā, nu, tādu apvainojumu, varbūt, lai gan varbūt es vispār tā nav domāts, ka nu jā, kad es jau tad neesmu tik laba mamma, ja tu spēji tiešām 7 dienas nedēļā, 24 stundas dienā būt kopā tikai ar saviem bērniem, un tu jūties par to laimīgi, tad es to nespēju, vai kaut kas nav ar mani kārtībā. Bet tagad es tieši domāju otrādi. Es neticu tam, ka ir iespējams būt 24 stundas dienā ar bērniem visu laiku. Man liekas, ka tad tur drīzāk tur kaut kas nav kārtībā. Ja tur ir kaut kādi, varbūt, neatrisināti zemūdens akmeņi, kāpēc ir tik grūti tos bērnus palaist vaļā vai uzticēt kādam citam. Kāpēc... Un palikt ar sevi? Jā, mm-hmm. jo man šķiet arī, ja tava galvenā misija ir tiešām tas mammas darbs, jo tas ir darbs. Un ka tev, tu negribi, varbūt, vēl, nezinu, vest bērnus uz dārziņu un strādāt citu darbu, tev patīk strādāt ar saviem bērniem. Bet arī tad ir vajadzīga atpūta no viņiem, protams. Jā. Man šķiet, ka to nesaprot joprojām daudzi, gan sabiedrībā, gan mammas pašas, un tad viņas pārmet sev, ka viņas ir kaut kur aizgājušas atpūsties, kas ir ļoti nepareizi, manuprāt. Mm-hmm. Tikai jā, kultivēt to, ka jābūt visu laiku tiem bērniem.
jāatdod sev visu. Jā, jo viņi taču, tu taču izvēlējies kļūt par mammu. Nu, bērns jau arī labprāt ņem visu, viņš paņem vēl vairāk. Jā. Bet bērnam arī vajag citus cilvēkus. Jā, protams, ka viņam vajag un viņam ir jāattīstās arī visas citas komunikācijas. Bet kāds bija tavs mazais plāniņš kaut ko dot sev? Ar ko tu sāki? Kas bija tās lietas, ko tu sāki sev dot? Mm-hmm. Un kurā brīdī tu nonāci līdz tam, ka es gribu kāpt ārā bišķīt no tās mammas lopas, no tās tēmas arī tagad jau mm-hmm. varbūt kaut ko citu un citu izaicinājumu, cita varbūt sabiedrība, citi cilvēki, citas idejas. Jā, kaut kā tā sanāca. Nu, droši vien tas arī bija līdz ar laiku, kad abi divi bērni tiešām gāja bērnu dārzā. Un nevis, jo pirmais gads bērnu dārzā mēs labi zinām, kāds ir, kad tur slimo, un tad tur viņš ir dārziņā, tad nav tā paties lielākoties mājās. Bet jā, tad, kad man bija tie 30, es tiešām mērtiecīgi arī sāku ieplānot, piemēram, sev kaut kādus ceļojumus, arī vienatnē. Vienatnē, pirmais ceļojums vienatnē, kur tev bija? Tā. New York nebija tev viens? Ne, tur es biju draudzene. Bet tas bija īstenībā arī tāds, jā, ka es atļāvos paņemt veselu nedēļu. Bez bērniem. Un tad pirms tam es, jā, biju tāds... Nu, satraukums, vai tad tiešām vajag un atstāt viņus, bet nu, tagad es domāju, nedēļa jau nav nevis tik daudz, protams, ka var. Un, jā, un tad es sapratu, ka es gribu arī vienu kaut kur braukt. Es neatceros īstenībā, kas bija pirmais, jo tad es diezgan daudz sāku braukot kaut kur. Bet ne jau tā, ka es uz nedēļu divām, bet kaut vai divām dienām. Un ko tu darīji tajos ceļojumos? Es... Mācījos saprast, kas patīk man, kad es esmu viena pati. Dzirdēt sevi, jā, vispār. Jā, kas, jā kas jo galvā. Mājas vidē tas nav tik vienkārši. Ja tev apkārt ir tāpat tie pienākumi, arī ja bērni ir prom, vai viņi ir izvesti ārā, mm-hmm. un re, kur tev ir divas stundas brīvas, jā, bet tev tur ir, nezinu, netīra grīda vai kaut kas tāds. Un visi nepadarītie vidi, darbi. Jā, un nomainot vidi tikai tu vari. Kaut kā pamazām justies tāds brīvāks un tiešām kā pats par sevi cilvēks, nevis tikai mamma. Mm-hmm. Ļoti labi ideja braukt ceļojumā. Jā, un protams, jā, ne jau vienmēr vajag uz ārzemēm braukt. Tur, protams, tas ir foršākais, ka tu nomaini to vidi un ir arī, protams, ārzemes ir piedzīvojums uzreiz cita līmeņa, bet nu, šobrīd tas nav iespējams. Un tāpat es arī tagad ieplānoju, piemēram, braukšu vienu pat uz Kuldīgu. Uz vienu pilnu dienu, kas maniem bērniem nekas nenotiks, ka es šodien nebūšu ar viņiem, bet es būšu ļoti daudz atpūtusies un jā, man patīk tiešām nu, to klusumu izbaudīt arī, kas ir, jo šobrīd, kad bērni ir 5 gandrīz gadus vecs un gandrīz 8 gadus vecs, tad viņi nemetīgi ķīvējās trokšņo, un tas nu, fona troksnis ir patstāvīgs. Un vajag klusumu arī dzīvē mm-hmm. savu ieviest. Un tad jā, vienkārši jāatrod tie veidi, kā to izdarīt. Un saki, kā tu jūti arī to transformāciju, ka tu sajūti to savu klusumu, ka nāk tās idejas, nāk vēlme pēc kaut kā vairāk? Tu droši vien to uzreiz sajūti, ka tiklīdz tu iedod sev to laiku. Nu jā, tad rodas idejas jā. Arī, ka tu atrod to laiku pabūt kaut kādā mierā un pavērot varbūt arī apkārtējos un kas mm-hmm. vispār notiek, nevis visu laiku uztraukties par pienākumiem. Un tad jau rodas idejas. Man liekas, labākās idejas rodas vienkārši vērojot to, kas notiek apkārt. Man kā sociologam, negribu teikt sociologam, es vienkārši esmu pabeigusi mm-hmm, socioloģijas mm-hmm. studijas. Un man cilvēkus vienmēr ir paticis vērot un izprast viņus. Un tā cilvēka tēma man vienmēr bija stuva gan arī tad caur blogu, gan nu jā, tagad caur podcastu. Mm-hmm. Un man liekas interesanti tie stāsti, kas jā, nu, ir. Tagad mēs nonācām līdz tam podcastam. Tev radās vēlme sarunāties un runāt par tēmām. Kā tu to definētu? Tās vairs nav tikai mammu tēmas, tās jau ir tāds vispār sabiedrībā būtisks jā. Tēmas. Bet tas runāt galvenā. Dabiski, runāt atklāti. Nu, man ar podcastu bija tā, ka es gan, nu, man sauc par influenceri arī, ja, un Instagram satura veidotāji.
Bet es jau ilgu laiku jūtu tādu, nu, tādu vēlmi pazust no turienes, no tās vides. Tas un... ir kurš cilvēks, kurš to jau saka tagad. No, no, tiešām. Man ir sarežģīts attiecības ar Instagram. Bet, tiešām dzirdu bieži. Kāpēc tas ir? Jā. Es īstenmēr ļoti daudz par to domāju. Es arī tikko kādu laiku biju diezgan neapzināts paņēmis tādu pauzīti. Mm-hmm. Un, nu, nesakot nevienam, ka man ir detoks vai kaut kas tāds, vienkārši dabīgi ieklausoties tajā, ko es gribu vai negribu. Uh-huh. Un es tieši domāju, kāpēc man tik ļoti tagad negribas tajā Instagramā tik daudz kaut ko darīt. Un es sapratu, ka tās ir tās nemitīgā nu, ka tu kaut ko publicē, tad tu gaidi, kas notiks tagad no tā, vai tev tur ielaikos, vai tev tur atrakstīs, vai kāds kaut ko atkal pārpratīs. Un es sapratu, ka es negribu būt atkarīgi no tām reakcijām. Un, un es, tad, kad es publicēju kaut ko, šobrīd es tiešām daudz vairāk man ir tā sajūta, ka man vienalga. Nu, vai tur ielaiko viens vai desmit cilvēku vai 200, man ir vienalga tiešām, jo es to vairāk tagad daru sev, nevis lai kādam radītu, nezinu, noderīgu saturu vai kaut ko tādu. Un jā, un Instagramā, protams, ka ja tu regulāri kaut ko publicē un esi aktīvs, tad tu saņem arī reakciju, bieži vien tev pārprot. Un man, kā cilvēkam, kurš, nu, manuprāt, esmu empātisks cilvēks, un man tiešām vienmēr ir licies svarīgi, ka es nevienu neaizvainoju, un es vēlos, lai cilvēki saprot viens otru. Un tad, ja kāds mani pārprot, ja es esmu teikusi kaut ko, manuprāt, tiešām pilnīgi nevainīgi, un tad man ļoti sāpīgi ir. Un tāpēc tas Instagrams laikam man, jā, tāds attiecības mainās. Bet, nu, tas tā kā pa viņiem, es teiktu. Kā pa viņiem? Es tev arī gribēju jautāt, pirms mēs nonākam pie podkasta, vairāk blogs, un tad Instagrams vairāk bija intensīvāks. Kā tu tagad redzi šīs lomas vispār šīm platformām? Jā. Jo daži ir pametuši savus blogus, jā, jo tas vairs nav tik aktuāls. Mēs pārējām Instagramā, tur tagad tu paši var darīt. Nu, droši vien par to ir bijis arī liels pārdoms, kam veltīt to laiku visvairāk. Jā, es vienmēr ieklausos sevī. Un varbūt tas nav pareizi, es nezinu, bet es nesakoju arī, nezinu, Instagram koučiem vai kaut kādiem tur marketinga guru un ieteikumiem, kā vajadzētu radīt saturu, kur to labāk publicēt, jo man tiešām nekad nav bijusi tā vēlme, ka tagad visiem obligāti ir jāredz tas, ko es daru. Un es nebāžos obligāti, tāpēc netaisīju podcasts, tāpēc, lai tagad, lai visi redzētu, ka man ir podcasts, vai tagad, lai man visi redzētu, ka man ir blogs, man labāk, lai ieraugu kāds, kuram tas tiešām ir aktuāli, nevis, ka visi. Un tāpēc man joprojām eksistē blogs. Un ir, protams, pamainījušās tēmas un tas, ko es tur publicēju, jo arī intensitāte ir daudz mazāka. Un tad, kad es atrodu tam laiku, tad es ar lielāko prieku publicēju kādu recepti, kas garšo maniem bērniem, piemēram, un es zinu, ka citiem arī varētu. Tas varbūt iet pie sirds, un šobrīd es apskatu savu bērnu grāmatu kolekciju, jo par to bieži vien arī jautāja par grāmatām, tad es izlēmu, ka jāuzrakst publiski, jo grāmatas, manuprāt, ir kaut kas tāds, ar ko tu tā kā nevari padarīt pasauli sliktāku, uzrakstot savu pieredzi ar šo grāmatu tieši otrādi. Īpaši tādas grāmatas, kas veicina iecietību pret dažādību sabiedrībā, un man liekas, ka jā, tas ir tāds foršs veids, kā mācīt bērniem arī un būt iecietīgākiem. Jā, tā kā blogā es tādas lietas vairāk publicēju. Instagrams ir tikai pēc sajūtām. Un es vispār nesakoju nekādiem tiem algoritmiem. Kā vajadzētu labāk darīt un kā, lai sasniegtu vairāk cilvēkus. Un tad mēs nonākam līdz podcastam. Un tā kā es minēju, ka man Instagramā arvien mazāk bija tā vēlme vai blogā tā tiešām gari rakstīt. Pirmkārt arī tāpēc, ka no tā saturu paņemt ir ļoti vienkārši un pārpublicēt arī citur.
dzeltenai presē, protams, ļoti tev patīk darīt, vai ne? No Instagram paņem. No Instagram jā. Tu paņem iekupē linku un īzī tev portālā klikšķi, mm-hmm. aiziet, mm-hmm. viss notiek. Mm-hmm. Arī savulaik man blogu mēdze kaut kā tur interpretēt, vai mm-hmm. tad gan arī bieži vien pajautāju atļauju. Vai drīkst. Uh-huh. Un šobrīd ar podcastu, man liekas, ka mums tā, vismaz dzeltenā presa ir tik slinka, ka viņiem nav laika tur klausīties, kaut ko tur analizēt, ka viņiem ir laiks paņemt Instagram linku. Un es podcastā jūtos tādā ziņā daudz drošāk. Un arī tādā ziņā, ka tur var izteikties tā, ka tev varbūt mazāk pārpratīs, jo nav tas... ierobežoties kaut kāds tur zīmju skaits, un man liekas, ka arī daudz cilvēku man rakstīja, kad es sāku veidot podcastu, ka man likās, tu esi citādāka. Izrādās, ka nē, tu esi forša. Nu, kaut kā tā no sērijas. Un tad domāju, kāpēc tev likās, ka es esmu citādāka? Nu, pēc Instagrama, jo, manuprāt, arī tur es neesmu baigi tēlojusi neko, vai es esmu bijusi pietiekami atklāta un... Jā, un tad man likās, tas ir kā interesanti. Bet jā, laikam podcasts un tāds dzīvās sarunas ir tas veids, kā es jūtos visdrošāk un vispatiesāk. Mani viesi, protams, ir liela daļa no tā, ne jau, ka es tur tagad vieni pati runāju un stāstu par savu mm-hmm. dzīvi visu. Un tas, kāpēc, manuprāt, kāpēc es to daru, jo ir tāds teiciens, ir pat pētījums man šķiet bijis, ka tie cilvēki, kuri viskaļāk runā un bārstās ar saviem viedokļiem, patiesībā ļoti maz zina par to mm-hmm. tēmu, par ko viņi runā. Un ka cilvēkiem, kuri ir zinoši, vajadzētu būt drosmīgākiem un runāt, lai mums neliktos, ka visu sabiedrību jau ir stulba. Jo tā jau nav vienkārši tie, kas viskaļāk bļauj, viņi parasti bļauj ne pa tēmu, nesaprotot par mm-hmm. ko. Un ka tiem cilvēkiem, kas ir izglītojušies vai ir kaut kā pieredzējuši un varbūt ir savas jomas speciālis, ka viņiem vajadzētu bļaut. Un, lai mēs redzam, jā, mūsu sabiedrībā ir gudri un inteliģenti cilvēki. Un manuprāt, mani viesi podcastā tādi ir un man gribas to viņu balsi nodot tālāk kaut kā savu platformu. Reizēm tas ir vienkārši izklaidējoši ar kaut kādu pievienoto vērtību, reizēm tā tiešām varbūt ir intervija ar kādu speciālistu un ļoti dažādi, bet tas mans galvenais mērķis ir atkal atgriežamies pie tā paša, varbūt kaut kā mēģināt cilvēkiem likt saprast to, ka mēs esam dažādi un tas ir ok, mm-hmm. un mums nav jābūt vienādiem vai perfektiem un jā. Bet tev tā. Pašai arī bijis tā, ka tu esi jutusies tā kā neiederīga, jo mm-hmm. tev, ja parasti, ja tev ir svarīga šī tēma, tad tas tev arī rezonē kaut kā personīgi. Jā, ir bijusi tāda sajūta, ja mēs par mamām, tad es pastāstīšu arī. Reizēm ar bērniem ir tā bijis, ka, nu, piemēram, kur aizējot ciemos, tad man liekas, ka es ar saviem bērniem tur neiedaros, jo attiecīgi, jā, kaut kādā tajā vietā visi bērni šķiet tik paklausīgi. Un kad nēm, ka manējie redz kaut ko norauj no galda vienīgi. Un tad es esmu jūtusies ļoti tā neveikli un domāju, kas nav kārtībā, kāpēc tikai mani bērni tā uzvedās un kāpēc, jā, kāpēc citi nesit viens otram, piemēram. Lai gan viņi noteikti arī to dara, bet varbūt es to nepamanu. Es kaut kā koncentrējos uz to, ka ne, izskatās, ka tikai man tā ir. Un, nu jā, un tad es jūtos tā neveikli, neiederīgi un nezinu, kaut kā tā. Un tas tā, ja pa mamma tēmām. Jā. Tas tev gribu te piebilst. Es esmu lasījis par taviem puikām. Un man arī aug puika, un viņš ir tieši tas pats tips. Mm-hmm. Un es esmu vienmēr bijis tā pareizi meitene, jā, tā pirma teicamniece. Un man aug razbainīgs riktīgs. Jā. Un tu saproti, tas ir tā, un tā kā gribas tā kā viņam, nē, to nē. Bet mm-hmm. viņš dara, un viņā ir iekšā tā drosme. Un tu man liekas, man ir problēma, ne jau viņam. Jā, tiešām tev ir problēma. Jā. Bet tā ir, jā, man tas pats ir, ka man vienmēr ir bijis, es vienmēr esmu gribējusi
nu, būt tāda pieklājīga un klusa savā ziņā, un tur varbūt neizcelties kaut kā, tad atnāk mans bērns un nogāž kaut ko, un tad visi uzreiz skatās uz mani. Un tad tu tev jādomā, kā ir, nu kā. Bet cik lieliski, ka tev ir atnācis šitāds skolotājs veseli divi. Nu jā, tas ir tas, ko viņa māca. Ka... Man liekas, vislabākā terapija tavam perfekcionismam, vai ne? Noteikti, arī? Jā. Viņa māca to, ka tev nav jābūt kaut kādam pareizam pēc kaut kādiem mistiskiem standartiem, kurus vispār kurš ir izdomājis. Un tagad es tieši novērtēju to, ka to, kas manos bērnos ir citādāks, nevis kas ir viņos tāds pats, kāds ir visos citos bērnos. Un ka tas tieši ir īpašs. Un tas nav kaut kas, es nezinu, ko būtu jākaunās, jo, es nezinu, viņš tur izpaužās šādā veidā. Piemēram, arī par to neiederēšanos. Manam vecākiem dēlam viņam ļoti nepatīk dziedāt kaut kādos bērndārs koncertos. Viņam tas riebās. Un viņam nepatīk tās dziesmiņas par saulītēm un mammītēm. Viņam patīk citādāk mūzika. Varbūt arī tāpēc, ka mēs ģimenē klausamies citādāk. Bet un es tā kā no sākuma man bija varbūt žēl, kad redz māmiņdienas koncertā, es atnāku, gatavojos raudāt, un viņš smējās un kaut ko tur izceļās un atnāk pie manas beigās. Un mans izsapņotais māmiņdienas koncerts sapnis ir nolaists podā. Un tad es tā domāju, nu jā, bet kāpēc man tas ir svarīgi? Nu, ak, Dievs, lai viņš nepiedalās tajā koncertā. Jo, kam, nu, tā kā, ir jāapgūst kaut kādas lietas, bet, nu, nav jau viss jādara obligāti kāpēc grāmatas. Un, jā, es pieņemu to, ka, okay, tev nepatīk tās dziesmas, tev, ja tev patīk kaut kas cits, nevis tā, ka tev viss nepatīk, tad tas ir okay, manuprāt, jā. Un galvenais interesanti, ka tas viss turpinās, jo tas bērns vairāk attīstās un aug, un tā personība veidojās, jo tev pašam sevī jāveido aizvien tāda iecietīgāka tā attieksme pret otru personību. Ja? Tu saproti, cik tu pats varbūt esi aizspriedumains vai kaut kādā savā žodziņā dzīvo, kas ir nācis no tās audzināšanas un no tās sabiedrības. Nu jā, jo mums ir ļoti daudz mācīts kaunēties par kaut ko, ko mēs darām skaļāk vai citādāk. Un mēs kā mammas šobrīd, man liekas, esam tā paaudze, kas māca tiem bērniem nekaunēties, līdz ar to arī paši sev. Jo tam ir ļoti grūti tā tikt pāri, bet vajag. Jā, un atgriežoties vēl pie tavu podcastu, jā. Tu atkal biji vieta no pirmajiem, es nevaru teikt, vai pirmā, es nezinu, es neizsakoju tik smalki, bet noteikti viena no pirmajām. Un uzrāvu ļoti ātri, ļoti spilgti tādos topa pirmajās vietās. Jā. Un tev bija atkal tāds, yes, forši, labi, malts. Vai tas bija, kā tu pati nu, to novērti? Jo tu patiešām arī nu, darīji daudz, tā nebija nejaušība. Jā, bet es nezinu, man ir tiešām grūti teikt par sevi, ka es kaut ko labi esmu izdarījusi. Tāpat kā es par blogu jau sākumā teicu. Jo man šķiet, ka tas nav mans panākums. Nu, tā kā, es nezinu. Nu, jā, ir podcasts, jā, tur labi aizgājuma. Mm-hmm. Bet man, es nezinu, es nesaisu to, ka rekā es labi izdarīju. Es drīzāk domāju, man vienmēr ir tās bažas, a, ja nu nākamreiz nebūs tik labi. Mm-hmm. Un tad vairs neviens neteiks, ka ir labi. Un kas tad notiks? Nu tā, baigi bailīgi, tas ir īstenībā. Nu, atkal darbiņš ar savu iekšējo sajūtu, visu laiku tāds treniņš. Jā, bet, protams, ir patīkami, tas bija arī patīkami, kad es atceros pirmo epizodi, publicējot, es nelūdzu nevienām, ka tagad lieciet lūdzu savos Instagramos un dalieties, bet daudz cilvēku to darīja un nu, lika būt manam podcastam pamanītam. Mm-hmm. Un es esmu ļoti priecīga visiem cilvēkiem, kuri to ir darījuši un turpina arī darīt. Un es ļoti, ļoti priecājos par tādām ziņām. Bet ja mēs atgriežamies pie tās sajūtas, kad man ir bijusi tā sajūta, ka es izdarīju labi, ka es tiešām varēju sev to arī atzīt. Nevis, ka jā, bet tur vienkārši apstākļi sakrita un varbūt bija vienkārši foršs viesis, kurš iznesa šo te visu.
Jo man joprojām liekas, ka es neprotu runāt pietiekami labi, lai man būtu savs podcasts. Bet es pie tā strādāju. Neprotu runāt pietiekami labi. Tas ir nu, kā tā tu to izteikties, domā. Jo, manuprāt, nu, podcasts, ja tu esi vadītājs, tev jābūt tādam tā ļoti tā koncentrētam. Tu tur nedrīkst aizplūst un tev ir jārunā labā valodā. Un, lai gan manas sarunas sākotnēji bija, mēs runājam kā cilvēki. Necenšamies būt... Likās, ka tur vienkārši ir nolikts kaut kur. Jā, tā kā tas ierakstītājs, bet jūs runājat vispār virtuvē. Jā, tāds arī bija tas koncepts, tāds arī bija koncepts. Un, joprojām arī es cenšos to saglabāt. Jo es dažreiz jūtu tādu, kā citi podcastu veidotāji tur mainās, apmainās viedokļiem par to, kā tur vajadzētu vai nevajadzētu. Un tad man liekas, nu pagaidi, nē, bet es negribu būt kā citi. Lai man ir tās sarunas kā cilvēkiem, bez, jo, jā, ja kāds gribēs, klausīsies, ja negribēs, neklausīsies. Bet tā labā sajūta man ir bijusi arī, tas ir saistīts ar podcastu, ja, jo tas ir pēdējais, kas vienkārši nāk prātā. Ir viens, es atceros, ka man pienāca klāt viena sieviete veikalā un pateica paldies par epizodu vienu. Un man samīļoja un pilnīgi apraudājās un man likās, wow, tiešām tev tik ļoti tas tā kā ietekmēja, kad tur, un tad man bija tāds, ok, laikam cilvēki klausās un kaut ko tiešām paņem sev un tiešām kaut ko izmaina savā dzīvē. Un otrs bija, ka man atrakstīja no bērnu slimnīcas fonda, ka man bija epizode ar Lienu Dambiņu, ka pēc podcasta esot pieteikusies jauna brīvprātīgā, jo viņa, nu, viņai patika tā saruna, un viņai likās, ka viņa gribētu arī slimnīcā. Un tad man likās, wow, tā kā tas jau ir kaut kas reāls, nu, ka cilvēks aiziet par brīvprātīgo strādāt, palīdzēt bērniem, jo viņš ir ieklausījies kaut kādā podcasta epizodē. Un tas, ja, kaut, ja, tas, ja ne tikai noklausās cilvēki, bet tiešām kaut, kas, kaut kāda rīcība tam seko, tas man liekas kaut kas wow jau. Bet tur jau arī es neesmu tikai tur vienīgais, kas par to ir atbildīgs, jo tie cilvēki jau to dara, ne jau es pēc tam viņu vietā. Bet tu vari būt brīnišķīgs tilts starp cilvēkiem. Nu, kaut kā tā laikam sanāk, jā. Jā, nu mums iet raidījums uz noslēgumu. Vēl man ir pakaļ beigās mūsu auditorijas jautājumi. Bet nu, tradicionāli man jāpajautā arī tev par tiem laimes brīžiem tev kā mammai, kuros mirkļos tev iezogas tā sajūta, ir forši. Ir forši būt mammai. Tas ir tajos brīžos, tas ir gandrīz vienmēr, kad mēs lasām kopā grāmatas, un ka es redzu, ka viņiem interesē, un ka viņi pamana grāmatā dažādas detaļas, un kā atcerās to, un ka viņi pēc tam kaut kādās veidojot savas attiecības ar citiem cilvēkiem, ir paņēmuši to labāko. Man tiešām šķiet, ka liels nopelns ir grāmatā. Jo, ja man reizēm šķiet, ka es, ko es varu tiem bērniem iemācīt, kā dzīvot? Es varu vienkārši radīt ar savu piemēru. Bet es cenšos izvēlēties tādas grāmatas, kur, kā jau es minēju, ir šī iecietības, veicināšana, dažādība. Un ja man pēc tam dēla skolotāja pasaka, mans bērns ir, nezinu, vienīgais klasē, kurš draudzējas ar visiem, un viņš nedara nevienam pāru, un nevienu sliktu vārdu nevienam nesaka. Tas ir tas, kad es jā, esmu laimīga par to, ka ir izdevies nu, to tādu pamatu kaut kādu ielikt, lai būtu tiešām labi tie, mani bērni būtu labi cilvēki. Bet tas, laikam, īsti tagad, es domāju, vai es atbildēju uz jautājumu par laimīgumu. Tas bija bet, tā, ka tu saprati, labs darbiņš ir izdarīts, bet tas mirklis, ka tu ir forši. Nu, nē, nu es baudu tos grāmatu lasīšanas brīžus, jo tad, man liekas, ir forši, ka man ir kam lasīt. Jā. Jo es pati, ko tad es sēdētu ar bērnu grāmatu vien pati? Tu nonāc atkal kaut kādā citā pasaulē, vai tas ir kaut kāds arī? Jā. Un arī tajos brīžos, kad es jūtu, kad mani bērni jau izglīto mani, īpaši jau vecākais bērns, kad viņš ir kaut ko jau atradis un tur man stāst, un es tiešām neko tādu neesmu dzirdējis, man liekas, wow, ir forši, ka tev dzīvē jau ir kaut kāds skolotājs, kas ir jaunāks par tevi. Bet nu viņi visos vecumos ir skolotāji, tas gan. Jā, paldies tev. Un te mazliet trīs jautājumi no auditorijas. Gandrīz jau atbildē, mīļākā un nemīļākā mammas lomas daļa. Droši vien tad pie tās nemīļākās, jā, jo tikko pie tā mīļākā.
Kas tad tā nemīļākā? Nemīļākā daļa. Oi, tas ir droši vien... Man nemīļākā daļa ir tie strīdi droši vien. Un, nu, kad, nu jā, diemžēl, nu, katru dienu viņi cīnās par savu taisnību. Par savu viedzinu sauls, un, jā. Bet arī īstenībā es jau to esmu kaut kā iemācījusies pieņemt, jo esmu sapratusi un palasījusi pētījums, ka cik tur tās reizes dienā strīdēties ir pilnīgi normāli, un tad es apzinos, okay, un es saprotu, ka es to nevaru mainīt. Bet man ir, es varu strādāt ar to, kā es uz to reaģēju. Un, es saku, godīgi sakot, labākā reakcija šobrīd man ir ignorēšana. Jo es saprotu, vai nu es iešu un uzvilkšos un bāzīšos pa vidu, un tur tāpat nekas labs nebūs. Vai es varbūt uzlieku austiņus, paklausos mūziku un izliekos, ka es neko nedzirdu. Lai paši tie galā. Jo citā, nu es tāpat nevaru to atrisināt, tos viņu strīdus. Mm-hmm. Tas nav iespējams. Nu, protams, ir robežas, bet... Bet nu, jau katru dienu jau visu laiku risināt, jā. Un tad jautājums, vai pandēmijas laikā nejūties kā bērnu kopšanas atvaļinājumā atkal atgriezusies? Jā, es man liekas, šo esmu publiski arī rakstījusi kaut kur, ka es tā jutos. Tas bija īpaši tad, kad sākās pandēmija. Mm-hmm. Ja tas ļoti atgādināja to sajūtu, ka tu esi mājās ar bērniem, ka tev ir jādara, nu jātvērs ēst vairākas reizes dienā un jāuzkop māja un tev nav laika darīt savas lietas un tu nekur nevari aiziet, kas ir kā bērnu kopšanas atvaļinājumā. Mm-hmm. Un tā sajūta ir biedējoši līdzīga, jo tad padomājiet, kā jūs jūtaties man, nu, kad jūs esat tik ļoti ierobežoti šobrīd, bet jaunās mammas vai arī tēti, tā jūtas vienkārši tad, kad viņiem piedzimst bērni. Un, manuprāt, tā nevajadzētu būt. Mm-hmm. Nu, kad tu jūties tik izolēts no visa pārējā, kas notiek apkārt. Bet, jā, es tā pandēmijai sākoties jūtos, bet tagad vairs nē, jo es nu, sākumā centos uzņemties ļoti daudz, tiešām arī tur izdarīt tiešām tur visus tos darbus, kas ir jāizdara, bet nu es to esmu tā atlaidusi pamatīgi. Es saprotu, ka es tikai tā varu sadedzināt mm-hmm. sevi un kam tas ir vajadzīgs? Nekam. Jā, un mēs jau nezinām, cik ilgi un kā mums jātaupa savu spēku. Ne, ir jātaupa savu resursi, noteikti. Jā, mm-hmm. nevajag izdarīt visu tikai tāpēc, ka tas ir jāizdara. Vajag padomāt par to, ka kas notiks, kad tev beigsies resursi. Mm-hmm. Un tad pēdējais jautājums, vai esi ambicioza, kā tev pašai šķiet, un vai esi izmantojis kouča pakalpojumus? Manuprāt, es neesmu ambicioza, es esmu ļoti pieticīga, manuprāt, man nav tā, ka es gribu kļūt par prezidentu, vai es gribu kļūt par to, es tiešām vienkārši vados pēc kaut kādām tādām iekšējām sajūtām, un tad skatos, vai es gribu tagad, lai mani tur, nezinu, kāds redz, vai mm-hmm. es labāk kaut kur pazūdu. Nav, nē, es neesmu ambicioza. Un par kouču nē, bet es eju pie psihoterapeita. Mm-hmm. Jā, to es mm-hmm. arī sāku pandēmijas laikā. A, pirms tam nē, tieši tikai? Pirms tam negāju. Pirms mm-hmm. tam mans blogs bija man terapija. Bet jā, tas ir ļoti vērtīgi. Mm-hmm. Jā. Droši vien tas... Nu, attālināti, jā, tagad. Nē, bet ar distanci un masku. Distanci un masku, jā. Nu, ko paldies tev par atklātību, sirsnību, un paldies par to, ko tu ikdienā dari. Tu ļoti daudz palīdzi sievietēm. Paldies, es tiešām nezinu, bet paldies. Bet tā ir, jā. Un paldies, jā, ka tu biji šodien šeit. Tas bija ļoti jauki, un es tev gribu pateikt paldies arī ar iepirkšanās un izklētas galvaspilsētas Akropola dāvanu karti. Porši. Nav visi veikali vēl vaļā, bet tur būtu tas vēl būs kādam šopingam. Un grāmatiņa arī vēl papildus noderēs. Varbūt man būs dāvaniņa. Arī kam uzdāvināt. Jā. Tā kā paldies super. Jā. Paldies. Un skatītājiem teikšu uz tikšanos jau nākamajā reize. Atā!